Nelielās Latvijas pilsētiņas Preiļi pašā centrā mājīga dārza vidū paslēpusies Leļļu karaļvalsts. Pils miniatūrā ar grazniem tornīšiem, tiltiņiem, ūdens dzirnavām tā ir autoris, mākslinieces Vladlenes fantāzijas un roku darba rezultāts, veidots no dabiskā laukakmens. Turpat arī izvietoti karaliskie apartamenti ar grazniem divāniem, troņiem, kamīnzālēm un lielu garderobi ar vairāk kā 500 dažādu krāsu un izmēru kostīmiem bērniem un pieaugušajiem. Atbilstoši aksesuāri, parūkas, platmales, cimdi, zobeni, mūzikas instrumenti palīdzēs jums pārtapt prinčos un princesēs, galmadāmās, musketieros un kurtizānēs, bet nelielās Preiļu karalistes dekorācijas un miniatūra pilis mājas pagalmā kļūs par lielisku fonu fotosesijai. Laipnas kalponis jums palīdzēs piemeklēt un uzvilkt izvēlēto tērpu. Karaļvalsts neatņemama sastāvdaļa ir Leļļu galerija, kurā mājo vairāk kā 300 galerijas saimnieces, mākslinieces Vladlenes rokām darinātas lieliskas lelles, eņģeļi un burvji, pazīstamu cilvēku portreti un pasaku personāži, visi gadalaiki draudzīgi stāvot blakus, pulksteņmeistars un karalis Līrs ar savu uzticīgo ākstu. Galerijā jūs varēsiet arī redzēt, kā tapušas lelles. Pils teritorijā atrodas neliels suvenīru veikaliņš, kurā varēsiet iegādāties kādu piemiņas lietiņu. Ekskursijas vēlams pieteikt iepriekš pa tālruni 6532-1737 vai 26423837. Plašāka informācija mūsu mājaslapās www.leļļukaraļvalsts.lv vai www.vladlenedol.com. Leļļu galerija ir dzīve pasakā un pasaka dzīvē.